Jau rīt Krimas platformas parlamentārais samits pulcēs delegācijas no visas pasaules, lai veicinātu starptautisku dialogu un sadarbību, atbalstot Ukrainas teritoriālo vienotību un stiprinot reģiona drošību. Vienlaikus vakar Saeimas budžeta un finanšu komisija sākusi darbu pie nākamā gada valsts budžeta projekta, valdības pārstāvjiem uzsverot, ka papildu tēriņu iespējas ir stingri ierobežotas. Taču kur meklēt naudu, kuras kritiski trūkst par, piemēram, sniegtajiem veselības aprūpas pakalpojumiem? Uz interviju esam aicinājuši Saeimas priekšsēdētāju Daigu Mieriņu. Labrīt. Labrīt. Nu, par Krimas samitu tad arī mēs sāksim to Rīgā rīko Saeima kopā ar Ukrainas parlamentu. Mērķis izcelt Krievijas agresijas globālo ietekmi un arī turpināt starptautiski izgaismot agresoru pastrādātos noziegumus. Nu, tas no mūsu skatu punkta šķiet tas, ko jau mēs darām dienā. Bet tad tomēr, kāds tieši ir šī samita uzdevums, ja jūs varat mums vienkāršiem vārdiem izstāstīt? Nu, galvenais uzdevums ir, protams, parādīt mūsu neatslāpstošo atbalstu Ukrainai. Tas, ka mēs esam kopā ar Ukrainu, ka mēs viņu atbalstam un arī starptautiski izgaismot visas tās nežēlības un visus tos kara noziegumus, kas ir pastrādāt Ukrainā. Un ticiet vai ne, bet ļoti daudz, kur arī pasaulē, vēl joprojām tā izpratne ir dažāda par karu Ukrainā. Un, protams, tas ir viens no galvenajiem mērķiem pulcēt pēc iespējas lielāku skaitu šo parlamenta delegāciju, lai varētu pārunāt gan klātienē, gan arī neklātienē aiz teiksim, divpusējām sarunām, arī vēl tās lietas, kas būtu darāmas, ko mēs vēl vairāk varētu darīt, un arī meklēt atbalstu vai izpratni tāda vai citāda atbalsta jautājuma risināšanā. Nu, piemēram, par to pašu ieroču piegādēm, par munīcijas ražošanu, par šo militāro industriju, ko vēl kā var darīt. Un mēs redzam, ka jebkurš samits dod jaunu impulsu jaunām idejām. Un tas ir ļoti svarīgi. Pie kam mēs zinām, ka Zelenska kungs nu pat ir nācis ar savu miera plānu, tātad tas būs noteikti darba kārtībā. Mēs apspriedīsim gan šo miera plānu, gan arī uzvaras plānu. Un cik tālu kurš ir gatavs iet, cik tālu kurš ir gatavs, kura no valstīm ir gatava arī savu mājasdarbu izdarīt, jo, kā mēs zinām, viens nav karotājs. Mums visiem jānāk ir palīgā un arī veidot šo starptautisko izpratni par to, kas notiek Ukrainā un kā tas neapšaubām ietekmē visu pasauli pēc būtības. Jā, kā jūs sakāt, tiešām katrai valstī ir savs redzējums, kas tad būtu jāsalāgo arī šādos samitos, bet šobām ir gan atšķirīgi vēsturiskie foni, gan tīri geogrāfisks attālums līdz Ukrainai. Jā. Līdz tās robežai, kas arī šo uzskatu var mainīt, bet vai ir zinām tie soļi, kā sasniegt to nepieciešamo, lai šīs valstis arī, nu, visas valstis sāk domāt līdzīgāk, sadzird, un šī tēma patiešām aiziet līdz prātiem, jo es pieļauju, ka kopumā jau zina visi tikai, nu, tā rīcībā. Nu, man jāsaka, ka šobrīd Eiropas Savienība parlamenti gan līdzīgi visi ir domājoši, un vairāk vai mazāk visi ir atbalstoši, un tur tā izpratne jau ir veidota. Un ja mēs paskatāmies, kā viņi ir tikusi veidota, tad pirmie vēstneši, protams, neapšaubām bija Baltijas valstis, un, protams, mēs, arī Latvija, kura stāstīja jau caur savu vēsturisko pieredzi, ko mēs esam piedzīvojuši. Un šobrīd, ja mēs paskatāmies, tad tieši tādā pat situācijā ir Krima, kur Krimas tatāri, tie, kas ir palikuši tur dzīvojot, viņi pieredz tieši to pašu, ko mēs pieredzējām savu laiku, tad, kad mēs bijām okupēti no Padomu Savienības puses, no Krievijas puses. Un tas ir traģiski, un tie stāsti ir varbūt tas spilgtākais piemērs, kā arī starptautiskajai pasaulē parādīt, ka vēl joprojām arī šajā laikmetā notiek šādas zvērības, izrēķināšanās, vārdu brīvība, neeksistē, un visi tie gadījumi tieks arī izstāstīti, parādīti, un, protams, arī neformāli runājot arī gan ar spīkeriem, gan spīkeru vietniekiem, tie jautājumi arī tiks pārunāti. Vakar arī pie mums šeit bija valsts prezidents Edgars Rinkevičs, viņš arī atgādināja, norādīja uz to, ka par šo tematu ir nemitīgi jārunā, valstīm ir jāatgādina, bet ir praktiski, kas ir tas, ko mēs varam piedāvāt Ukrainai, un vai maz tas ir tas, kas Ukrainai pašai ir vajadzīgs, varbūt tā ir citās domās. Nu, ziniet, viens, par ko es iestājos un runāju, un tas ir saskaņā arī ar to, ko valdība jau ir izdarījusi, ja mēs paskatāmies, ka mēs kā valsts esam devuši milzīgu atbalstu salīdzinot skaitļos ar iekšzemes koproduktu. Tie ir 0,25%, ko mēs esam devuši atbalstot Ukrainai valdība kopā arī ar iedzīvotājiem. Ja tādu
tādu koprodukta procentu sniegtu kaut vai katra Eiropas Savienības dalība valsts, es domāju, Ukraina jau būtu praktiski uzvarējusi. Diemžēl tas iet ļoti lēnām, tāpēc, ka, protams, to valstu budžetu, kur ir lielāk, tas finansiālās atbalsts, protams, līdz ar to būtu krietni lielāks. Bet mums par to ir jārunā, jo pat šķietami šobrīd neiespējams lietas sarunu procesā un runājot, viņus kļūst iespējams, un tādu piemēru ir gan daudz, es pat nekavēšos, bet tas ir tas, par ko jārunā. Es domāju, ka šobrīd viens no svarīgākajiem jautājumiem dienas kārtībā ir ieroču piegādes Ukrainai un to iespējas pielietot pēc Ukrainas ieskatiem, protams, Krievijas teritorijā. Un tas ir ļoti būtiski, lai tas tā būtu. Vēl joprojām trūkst munīciju, vēl joprojām ir jādomā, kā to visu paplašināt. Tās pašas 155 mm kalibra lādiņi, vēl joprojām viņi trūkst. Un arī tā optimistiskā apņemšanās, kas ir izskanējis no valstīm, neiet tik raiti. Un tas nozīmē, ka mums visiem ir jādomā gan par militāro industriju, gan kā kāpināt šo te kapacitāti un kā palīdzēt Ukrainai vairāk. Esam citu, šodien jūs tiekties divpusēji ar augstākās rādes no Ukrainas priekšsēdētāju Ruslānu Stefančuku. Ir kas tāds, ko divpusēji vēl pirms šī Krīmas platformas samita jūs noteikti vēlaties pārunāt? Jā, ir divi temati, ko mēs noteikti pārunāsim. Mēs pārunāsim viens laiks, mums tur ļoti ierobežots, bet Ukrainas prezidenta Zelenska miera plānu mēs noteikti pārunāsim. Un otra lieta, kas varbūt ir tikpat svarīga, ir saistīta ar Real Baltic, jo mēs ļoti labi redzam, ka mums ir jādomā par tiem ceļiem, kā tranzīta koridoru padarīt arī pieejamāku Ukrainai. Un tas, protams, būtu viens no atzariem no Real Baltica caur Poliju uz Ukrainu, kur arī mēs būtu ieinteresēti, lai šīs kravas nāktu pie mums. Un tas jau ir saistīts ar jau pieminētiem lauksaimniecības produktu dažādiem veidiem, kas vēl joprojām nāca no Krievijas un kur arī mēs bijām vien no iniciatoriem aizliegt Krievijas importu gan graudiem, gan vēl veselē virknē lauksaimniecības produktu, tad šis būtu tas veids, par ko mums kopā Eiropas Savienībā, ko mēs varētu arī iestāties. Un tas būtu arī viens no veidiem, ko es arī noteikti pārunātu arī ar citiem parlamenta spīkeriem. Mums jāsāk veidot šī izpratne un arī tālāk iespējamie scenāriji, kā to panākt. Nu ko, arī, kā pieminējāt, ja 0,25% no IKP, kā Latvija varētu citas valsts būt Ukraina atvēlējuši, tā praktiski varētu būt jau uzvarējusi, bet ja mēs to samērojam tiešām ar tām vajadzībām, kas mums pašiem ir, un cik daudz mēs atdodam Ukrainai, vai tas disbalanss tur neveidojas budžeta kontekstā, es uzreiz gribētu arī šeit varbūt tiltu pakāpeniski pārmest, jo nu, daži temati pēdējās dienās sevišķi iezīmē to resursu nepietiekamību. Mēs jau esam vienmēr zinājuši pēdējā laikā, ka diezgan nospriegots ir šis budžeta jautājums, bet kvotu Iekšanās veselības aprūpē šogad, plus vēl sašutums, par ko runājām, attieksmi pret vēža pacientiem, kad krūts rekonstrukcija vienkārši 40 pacientiem šogad tiek atteikts finansējums. Jūs arī minējāt, ka korekcijas valdības sagatavotā valsts budžeta varētu būt pēdējo šo konkrēti izgaismoto tēmu kontekstā. Nu, šķiet, ka ne tikai varētu, bet tā kā pat vajadzētu, bet vai sanāks? Nu, redziet, tas, ko valdība darīja, man šķiet ir pareizi. Viņa lūdza samazināt šos administratīvos izdevumus katrai ministrijai, katrai iestādei, bet kas varbūt nav izdarīts, tā tad, par ko arī es runāju, ir šis nulis budžets. Izvērtēt un pārvērtēt gan aktivitātes, gan programmas. Un mēs redzam, ka nevienmēr visi ir informēti arī valdības locekļi par tām aktivitātēm, kas varbūt bija agrāk ieplānotas, bet šobrīd ir zaudējušas aktualitāti. Un faktiski šajos apstākļos nav pieņemamas un nav īstenojamas. Un jāsaka tā, ka budžetā vienmēr var atrast iespējas, no kā atteikties un ko mainīt. Un arī budžeta pāruna procesā, ja ir vēlme, tad var no kaut kā atteikties. Tas, protams, ir jāsaprot tikai no kā. Protams, ja mēs paskatāmies arī uz tiem pašiem ministriju budžetiem, tad daudz kas jau ir izdarīts. Bet vienlaikus mēs redzam, ka pēdējā laikā algas ir kāpušas un tā atalgojuma sistēma ir kāpusi diezgan strauji. Iespējams, ka vajadzētu varbūt vēl paskatīties un pārskatīt arī dažādas piemaksas,
prēmijas un vēl visas citas lietas, kuras to starp ministrijās ir. Un ja mēs paskatāmies uz kopējo atalgojumu valsts pārvaldē, tad nu, tie ir 180 vismaz miljārdi eiro, kas ir atalgojums. Ja mēs zinām, ka normatīvie dokumenti pieļauj 10% no atalgojuma fonda, dažādas piemaksas prēmijas gan par virsstundām, gan par vēl kaut ko. Tad, kādus piemērus jūs varat uzreiz minēt? Tad, dažādas, tas tā plašs jēdziens. Nu, kam? Kam tās piemaksas? Kuru piemaksas? Nu, par aizvietošu. Piemaksas ir par kaut kādiem padarītiem darbiem, par papildus darbiem un vēl citām lietām. Protams, es nerunāju tikai, protams, arī šis prēmiju fonds. Es vienkārši ļoti labi atceros, kā bija, kad es strādāju arī tai pašā pašvaldībā. Mums bija gadi, kad mēs neko nevarējām atļauties. Vispār neko un konsekventi. Un... Jūs minat valsts pārvaldi, bet ar pašiem deputātiem. Tas jautājums arī tiek ik pa laikam cilāts par to, ka deputātiem algas iesaldēt varbūt un tīri simboliski atsakoties no kaut kāda pieauguma būtu adekvāts. Nu, mēs šobrīd esam solidarizējušies ar visu kopējo valsts pārvaldi, kāda bija arī valdības uzstādījums tas ir, bet vienmēr deputāti var lemt citādi. Sagaidat, ka tas tā varētu būt tagad? Mēs skatīsimies, kāds būs budžeta debates un cik daudz nozīmīgiem pasākumiem varbūt vēl trūks līdzekļu. Nu, piemēram, veselībai. Veselībai trūksta ļoti daudz. Ko šis jautājums tiešām vēl turpinās būt karsts kādu laiku, jo tikai oktobra beigās pirmajā lasījumā budžets tiks skatīts, tad arī vēl otrā lasījuma priešlikuma. Bet paldies šorīt par sarunu, noteikti novēlam, lai šis Krīmas platformas parlamentārais samits izdevies ar savu mērķu sasniegšanu par atbalstu Ukrainai pilnvērtīgu un efektīvu. Paldies par sarunu. Paldies.